sveiciet svētkos! Kāds prieks ierasties šodien šeit pie jums! Saules svīst ceļš mūs ir atvedis uz Piņķiem! Ilgi gaidījām, bet sagaidījām. Viņi neparastāki, kā citreiz bijuši, bet cerams, ka būs arī kādreiz īstie svētki. Lai jums ir prieks šodien spēlēt un ieskandināt šos svētkus. Jūtaties? Labi! Cik skaisti, kāds prieks. Ir taču labi sanākt kopā, vai ne, visiem, kaut vai uz mirkli. Un cinēt, jums ir šodien svētku sajūta iekšā? Un es varu novēlēt tikai to, lai jūs gatavotos, lai jūs neapstātos nevienā brīdī un lai jūs darat to, ko jūs patiešām mīlat. Sveiciet svētkos! Uzgavilējam vēlreiz paši sev! Skaņām pirkstos sveicam visus, kuri gatavojās svētkiem.
Svīs ceļš mūs ir atvedis uz Krāšņo Mārupi. Tā ir viss mūsu latviešu tautas tāds radošs kopdarbs. Augstu mākslinieksko līmeni, augstu profesionalitāti un pats galvenais mākslinieksko disciplīnu. Tā ir tā no cits lieti. Mīļie novadnieki, man ir neizsakāms prieks, ka es esmu apceļojis visu Latviju ar Saules Ripu kopā, kur tik mēs neesam pabijuši, un šodien mēs noslēdzam tieši Mārupē visfantastiskākajā novadā Latvijā, vietā, ar kuru lepoties, jo mēs nākam no Mārupes, vai ne? Jā, mēs esam visu labākiem.